Atsaukt vēstnieku no Maskavas Latvijas jaunāko laiku vēsturē pirmo reizi pamudināja sāsinājums Igaunijas un Krievijas attiecībās. Igaunija pieprasīja samazināt darbinieku skaitu Krievijas vēstniecībā Tallinā. Krievija uz to atbildēja, izraidot Krievijas vēstnieku. Šis incidents palīdzēja Latvijai ātrāk atrisināt dilēmu, ko darīt ar vēstnieku Maskavā Māri Riekstiņu, kuram tuvākajos mēnešos beigtos pilnvaru termiņš. Vienkārši. Jāsaka, manuprāt, ka kādam Krievijā nervi neizturēja. Ārlietu ministrija nolēma solidarizēties ar Igauniju, atsaukt savu vēstnieku un likt izbraukt Krievijas vēstniekam Rīgā Mihēlam Vaņinam. Uizējumu. Braucam prom. Latvija pazemina diplomātisku attiecību līmeni starp mūsu valstīm. Ārlietu ministrs šo lēmumu pamato ar to, ka Krievija turpina agresiju pret Ukrainu un Latvijas-Krievijas attiecības ir ļoti zemā līmenī. Otra lieta mūsu vēstniekam. Krievijā Mārim Riekstiņam šogad tāpat būtu beidzies termiņš, un tas lielais morālās dabas jautājums ir, vai mēs varam šobrīd šajā situācijā, un kas es domāju, būs samērā ilgs, piemēram, iedomāties situāciju, kur Latvijas Republikas vēstnieks iesniedz valsts prezidentu un ārlietu ministru parakstīt akreditācijas vēstuli Krievijas prezidentam. Nē, nu katrā ziņā manā gadījumā par pagarināšanu tādas diskusijas nebija, jo tiešām arī šobrīd man jau ir 5,5 gadi pavadīti bijuši Krievijā. Tas ir jau, kā saka, ir vairāk nekā parasti. Riekstiņš prognozē, ka pārstāvniecība ikdienas pienākumus bez vēstnieka varēs pildīt, bet ne visos formātos. Ir arī diplomātijā dažādi cita formāta tikšanās, arī neformāls, kur tomēr dažkārt tiek aicināti tikai vēstnieki, nevis valstis. Nu, un tajā gadījumā, jums nav vēstnieks, nu, tas iedodēt. Visām trijām Baltijas valstīm tādējādi Krievijā paliks lietveži, nevairs vēstnieki. Lietuva savu vēstnieku atsauc jau pērn. Atšķirībā no Igauņiem, Latvija pagaidām neplāno izraidīt citus Krievijas diplomātus, lai sakristu darbinieku skaits vēstniecībās Rīgā un Maskavā. Disproporcija vēl ir, bet mēs šo to vēl savā ieroču arsenālā atstāsim tālākiem lēmumiem. Krievijas ārlietu ministrija Latvijas lēmumu sašaurināt diplomātiskās attiecības nodēvēja par nedraudzīgu un rusofobisku, kas nesot pārsteidzis. Kā stāsta vēstnieks Maskavā, rusofobija tagad tiek pārmesta daudzām rietumvalstīm. Sankciju ieviesēja ieskaitīt Krievijai nedraudzīgu valstu sarakstā, kas publikai propagandā nemitīgi tiek atkārtots. Daudz ir aizbraukuši no Krievijas un tie skaitļi dažkārt tiek piesaukti līdz pat 700 tūkstošiem, kas aizbrauc rudenī, lai izvairītos no mobilizācijas. Daudz aizbrauc arī, kad šis te karš sākās, bet arī ir neapšaubāmi daļa sabiedrības un varbūt netika maza, kas uzskata, ka te Krievijas šis te, nu, tas, ko dara Krievijas bruņotie spēki un citi tie militārie grupējumi, tas ir pa mazu, un ka Ukraina ir tikai sākums un ka īstenībā ir jāiet vēl tālāk. Krievija savdabīgi apgalvo, ka tieši Igaunija un Latvija ir iznīcinājušas divpusējās attiecības ar Krieviju, nevis Krievija pati sākot karu. Pēdējās nedēļās apmēram tas pats skan Somijas virzienā, kas kopā ar Zviedriju šovasar grib iestāties NATO. Žēl, ka viss, kas Eiropā radīts daudzējādā ziņā ar Somijas vadošo lomu, tagad tiek uzreiz sagrauts, lielā mērā ar pašu Somijas pūlēm. Krievijas mazā uzvara ir Turcijas prezidenta Radžepa Tajipa Erdogana paziņojums, ka Zviedrija var nerēķināties ar viņu atbalstu Zviedrijas uzņemšanai NATO, jo dažas dienas iepriekš Stokholmā iepretim Turcijas vēstniecībai labējais politiķis Rasmus Paludans sadedzināja Korānu. No incidenta savus labums ir arī Erdoganam, kurš tagad var demonstrēt izlēmību pirms gaidāmajām Turcijas prezidenta vēlēšanām. Skaidrs, ka tie, kas cēl šādu neslavu mūsu valsts vēstniecības priekšā, vairs nevar gaidīt no mums nekādu labvēlību saistībā ar viņu pieteikumiem dalībai NATO. Atvainojiet, mēs jums teicām iepriekš. Nedēļas gaitā parādījās norādes, ka akcija varētu būt īpaši sagatavota, lai izsauktu šādu Turcijas reakciju. Zviedrijas mediji noskaidroja, ka Korāna dedzināšanas protestu ierosinājis un nodeva apmaksājis žurnālists Čangs Friks, kurš iepriekš izrādījis simpātijas Krievijai. Ja samaksājot policijai 320 kronu administratīvo nodevu man izdodas izgāzt visu NATO pieteikumu, tad tas iespējams jau no paša sākuma bija ļodzīgs. Tad es nezinu, vai problēma ir manī vai arī visā NATO procesā no paša sākuma. Korāna dedzināšanas dēļ iesaldētā Zviedrijas uzņemšana NATO bija centrālais elements šonedēļ Rīgā notikušo Somijas un Zviedrijas ārlietu ministru vizīšu laikā. Zviedrijas ārlietu ministrs vairījās vērtēt Krievijas klātbūtni incidentā.
Nejūtu vajadzību šobrīd par to spekulēt. Zviedrijā mums ir neatkarīgas iestādes tiesu sistēmā, kas tam pievērsīsies, ja būs nepieciešams. Mums, protams, Zviedrijā ir izteiksmes brīvība, bet es gribu pasvītrot, ka Zviedrijas valdība šāda veida notikums neiedrošina. Man personīgi reliģisko rakstu dedzināšana ir sveša. Mēs domājam, ka mūsu pievienošanās atlikšana, protams, palielina drošības riskus gan Zviedrijai, gan Somijai. Un tie, kas nodarbojas ar provokācijām, patiesībā spēlējas ar Somijas un Zviedrijas drošību. Lai gan Somijas ārlietu ministrs pēc Turcijas paziņojumiem izteica domu, ka Somija varētu apsvērt iestāšanos NATO bez Zviedrijas, nedēļas gaitā viņš vārdus ņēma atpakaļ. Ja jūs skatāties uz plašāku reģionu, visu Baltijas jūras reģionu, tad bez Zviedrijas jūsu aizsardzībā ir nopietni trūkumi. Tāpēc mēs pieteicāmies dalībai NATO kopā, un tāpēc mēs ejam uz to kopā.